Savukārt ar Ikrīta 5 minūšu radio seriālu un spilgtiem nākotnes plāniem Latvijā pieejamākā teātra statusā plāno atgriezties radioteātris. Jo no 2. decembra katru darbadienas rītu klausītāji varēs sekot līdzi dažādu radio seriālu notikumiem un kā pirmais ētrā skanēs Leldes Stumbres Stopētāji. Nē, viskārtībā, atvainojos. Tikai šausmīgi atstāv bremzes, vēl neesmu pieradusi. Man ir bail. Tā zīmes tā līst vēl neievēroja. Tas vispār man teica, ka kaut kur pusgadam jāpaiet, un tad tikai sāk zīmes redzēt. Jautras izklaidējoši un pie stūras braucošajiem pat bīstami aizdraujoši ir iezīmējis seriāls Stopētāji Jura Joneļa režijā. Tikai 5:05 no rīta, kā enerģijas lādiņš visai dienai. Ieraksta procesa vizuāli gan daudz neatšķirs no skatuves teātra mēģinājuma. Otrā pusē cilvēks uztverot to stāstu, viņš jau neredz ne aktieru neko, bet viņam ir jājūt enerģiju, ko tas aktieris izstaro vai ko viņš dara vai žests. To gan cilvēks jūt, neskatoties aiz muguras jūt, vai viņš ir agresīvs vai mīļš, to jūt. Vārds radioteātris visbiežāk klausītājiem saistās tieši ar bērnību, ka tā iestudējuma klausīšanās bija ierasta ikdienas sastāvdaļa. Pēdējos gados līdzekļu trūkuma dēļ radioteātris darbojies vairāk dežūra režīmā, bet Tetereu fonda pienesums ļāvis nobriest pamatīgām pārmaiņām. Redzot to, kas notiek tajā studijā, kā viņi domā, funkcionē, ņemās un sazvanās ar dramaturģi un kā, es saprotu, ka viss ir kārtībā. Tātad tas notiek. Pirmajā sezonā iecerēti 5 minūšu seriāli, no tiem 2 krievu valodā skanēs Latvijas Radio 4 ēterā. Ieplānot arī lielāku apjomu iestudējumu un nākotnē, radioteātris cer visoperatīvāk reaģēt uz dažādiem sabiedrībai svarīgiem notikumiem, reaģēt ar mākslu. Anita Bērtula, Andris Priedītis, Latvijas Televīzija.